Re! Viss ēters ir te! Rīgas Austrumu Kliniskā universitātes slimnīca un biedrība Svētās ģimenes māja atkal aicina pieteikties brīvprātīgos, kuri jūt sevī aicinājumu palīdzēt vēža slimniekiem vieglāk pārdzīvot gan emocionāli, gan fiziski grūto ārstēšanās periodu. Par to, ko šajā gadījumā nozīmē būt brīvprātīgiem, mēs izaicāsim brīvprātīgo mūsu kolēģi Ramānu Salmiņu un kopā ar viņu šodien pie mums studijā arī daktere Signe Plāte. Labrīt! Labrīt! Ramon, vispirms, nu, teiksim tā, jautājums no sirds. Brīvprātīgo kustība aizsākās pirms gada. Kas ir tieši tas brīvprātīgā uzdevums? Un pats galvenais, kā ar to tikt emocionāli galā, ja kāds domā, es gribētu, bet nezvai es spēšu. Jā, mazliet tev palabošu, Dāvi, brīvprātīgo projekts jau septembrī būs 2 gadi, kopš jau mēs divi. Sākam. Jā, jau 2 gadi laiks. Tad pusotrs vai nesanāk? Jā, gads pusotrs, un mazliet. Jā, gads un mazliet. Un lai būtu par brīvprātīgo, patiesībā svarīgākais ir atcerēties, ka mēs ejam un mēs to daram, lai atbalstītu un palīdzētu šiem cilvēkiem. Tā kā es vienmēr saku, iedrošinot jebkuru, kurš vēl domā, vai es to varētu, vai emocionāli nebūtu ļoti grūti. Protams, atzīst, ka tas nav viegli, bet tajā pašā laikā mēs taču ejam, lai atbalstītu šos cilvēkus un viņiem būtu līdzās. Un tie cilvēki ļoti, ļoti pirmkārt gaida, viņiem tas ļoti ir nepieciešams, jo šī diagnoze un šī ārstēšanas posms un process tik tiešām ir ļoti smags. Un grūtā brīdī būt līdzās, atbalstīt, uzklausīt un kaut vai paturēt roku cilvēkam tiešām ir ļoti svarīgi. Daktarī, cik svarīgi ir tas, lai brīvprātīgie būtu slimnīcā? Jo nav noslēpums, attieksme no mediķa puses ir bijis dažādi. Mēs esam runājuši ar, piemēram, projekta Daktars Klauns pārstāvjiem. Viņi teica, ka tas pirmās reizes, kad daktari klauni gāja pie mazajiem pacientiem, nu, tā ļoti šaubīgi. Un es zinu arī no citiem brīvprātīgiem teiktā, ka pirmās tās reizes, kad viņi devās uz onkoloģijas centru, nu, nav tā, ka visi mediķi ar atplastām rokām viņus gaidīja. Nē, nu, protams, gan mediķi ir dažādi, pacienti ir dažādi, to mēs mācām arī kursos. Ka varbūt pacienti, kas negrib varbūt komunicēt ar brīvprātīgo, bet es domāju, ka tas jautājums varbūt ir nedaudz pat plašāks brīvprātīgo kustības kā tāds, gan klaunu kustību, gan onkoloģijas centrā, gan es ceru, ka mēs būsim to akmeni sākuši velt no kalna vai augšā kalnā, un ka būs brīvprātīgo kustības ir sabiedrības brieduma rādītājs zināmā mērā, un es domāju, tas, ka cilvēki varbūt grib, bet baidās, nozīmē to, ka mums arī ir ļoti maz iespēju, jo cilvēks, kas varbūt nejūtas morāli gatavs nākt uz onkoloģijas centru, varētu nākt uz Gaiļazaru slimnīcu, vai iet uz bērnu slimnīcu, vai iet uz veco ļaužu pansionātu, un patiesībā rietumu pasauli, kur tomēr, nu, mēs visi zinām, ir civilizācijas diezgan labi pēdus, varētu jebkurš cilvēks veic kaut kādu brīvprātīgo darbu, un, protams, tas ir sabiedrības brieduma rādītājs, un mēs Nu, patiesībā mēs ļoti lepojamies, ka mēs esam sākuši šo kustību, varbūt tieši tādēļ, lai būtu tāds plašāks skats un lai cilvēki mēģinātu varbūt paši kaut ko citu veidot, ja viņi baidās nākt uz onkoloģijas centru, viņi veido citu kustību. Bet cik svarīgi no pacienta pašsajūtas viedokļi ir, lai viņam būtu tas cilvēks, ar ko parunāt? Es domāju, no kā pacienta no viedokļa tas ir vispār ļoti svarīgi, pirmkārt arī noņemt stigmu, ka ir vesela rinda cilvēks nāk uz onkoloģijas centru. Un saprot, ka šie pacienti ir tādi paši cilvēki kā mēs, viņi esam mēs, kā es vienmēr saku, pacienti esam mēs visi, ja mūsu sabiedrība, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi. Un arī, protams, katram konkrētam cilvēkam, kurš, teiksim, ir no tāla rajona, kuram nav tuvinieku tuvumā, ja, kurš vienkārši ir apjucis vai varbūt vienkārši pārbijies, tas ir ļoti liels pienesums, ka ir tāda iespēja. Un, protams, ka mediķus to skatās dažādi, jo, kā jūs zināt, ir milzīga pārslodze, ir milzīga birokrātija un nogurdina jau pacientu nogurdina sistēma, un protams, ka bet tas arī ir brieduma jautājums, jo mēs tālāk iesim, jo pēc kāda gada varbūt visi mediķi teiks, ka tas ir brīnišķīgi un to vajag. Tagad neviens nesaka, ka tas ir slikti, bet dažas nodaļas varbūt tā skeptiski, nu, ka nāk no malas svešs cilvēks un tā. Ramon, kas ir tas, ko tev ir lūguši cilvēki, vai kā tu viņiem esi visbiežāk palīdzējis? Tu jau ieskicēji paturēt roku, parunāties. Jā, izvest ārā ir labs laiks, jo ir daudz pacientu, kuri nevar paši fiziski pārvietoties, un tad ar ratiņkrēsliem mēs palīdzam iziet ārā. Reizēm palasam kaut ko, reizēm vienkārši uzklausam, jo ir cilvēki, kuri runā, un viņi 2 stundu garumā, un tās tēmas arī ir visdažādākās, par suņiem un kaķiem arī mēs runājam 2 stundu garumā, un arī tas cilvēkiem sagādā prieku. Un, nu, tiešām tās tēmas ir ļoti daudz un dažādas, un tās lietas patiesībā jau ir diezgan vienkāršas.
ir bijis arī, ka man palūdz iztīrīt zobu protēzes, piemēram, jo cilvēks pats vairs fiziski viņam pat šādām sīkām lietiņām, mums šķietam mazām lietiņām nepietiek spēka. Tāpēc, jā, un gribētu arī mazliet paturpinot aicināt ikvienu, pieteikties mums šobrīd arī norisinās 4. Grupas komplektācija, respektīvi pusotra gada laikā mums jau ir izveidotas, nu jau šī būs 4. Grupas, kur var vēl joprojām pieteikties. Svētās ģimenes mājā ir anketa, kur var atrast šo te pieteikumu un aizpildīt. Tie, kuri varbūt... Nekur ēpasts ir apakšā? Jā, jā, ir arī šobrīd vajadzētu būt, ka savos televīzijas ekrānos redz ēpastiņu un arī mājaslapu. Līdz ar to, tie, kuri varbūt jūtās šobrīd vēl nevisai droši, nelīdz galam, vai viņi to vēlas, vai viņi nav izdomājuši, rudenī būs nākamā grupa. Un tad mēs noteikti cilvēkiem būs vēl joprojām iespēja pieteikties. Šobrīd jau tā aktivitāte ir ļoti liela, 90 cilvēki jau ir pieteikušies. Un nu, mēs tiešām, mums ir liels prieks par to, ka cilvēkiem tiešām aizvien vairāk sāk tas interesēt un aizvien vairāk viņi to vēlas darīt. Pavisam īsti, kā notiek apmācība? Tā varbūt dakteri var pateikt arī par... Apmācība notiek kompleksi, ir apmācība svētās ģimenes mājā, kur runā par psiholoģiskiem aspektiem un dažādi, un tad ir apmācība onkoloģijas centrā, kur mēs stāstam lielos vilcienos uzsvarot, ka brīvprātīgais neko neārstē un nekomentē, bet lai viņš saprast, kas notiek, mēs tādu vispār izglītojošu lekcijas par onkoloģiju, par higiēnu, par darba drošību, jo šiem cilvēkiem visiem ir oficiāla apliecība, jo nevar valsts slimnīcā pārvietoties cilvēks nezināvas, teiksim, iemeslu, viņam ir apliecība, ka viņš ir brīvprātīgais attiecīgi. Viņš ir izgājis kompleksu visu, jā, bet, protams, lielāks varbūt akcents ir uz psiholoģisko palīdzību, uz varbūt arī tādi ir katru mēnešu satikšanās tās ģimenes mājā, kur brīvprātīgiem Ramon izstāstīs, es saprotu, ka var pārunāt, ja ir bijušas kaut kādas problēmas, tas nav tā, ka mēs palaižam viņus apmācītas un tad viņi veselu gadu vienu paši tur klīst svētā ģimenes māja ļoti. Ja aicinājums ir, tad tas ir jādara un būs cilvēki, kas arī parādīs, kā tu iesaistīties un kā tik galā. Mēs dāmas teiksim lielu paldies, ka bijāt mūsu studijā šorīt un Ramon, mēs gadam tev atpakaļ uz laiku ziņām. Tu gribēji vēl ko piebilst? Jā, es pavisam ātri gribēju teikt, ka mēs ne tikai kā brīvprātīgi aktualizējam šo tēmu un skaļi par to runājam, ka ir nepieciešams atbalsts un ka iespējams ir varbūt kādas problēmas, teiksim, šajā nozarē un vispār, teiksim, ārstēšanas procesos, bet arī šobrīd mūsu kolēģi Latvijas televīzijā veido sižetu sēriju tieši aktualizējot vēl vairāk onkoloģijas pacientu ārstēšanu un vispār šo. Tā kā brīvprātīgie ir tikai, nu, arī daļiņa no visa tā, par ko vajadzētu mums visiem skaļi runāt.